Mēs šodien atkal pastāvēmies pulkstenī, kas šodien atcerējās no rīta atmostoties, kad laiks pieder tam kungam, kad viņa saule ir uzlēgusi pār mums, kad mēs atvērām acis un varējām savā sirdī pagodināt Dievu, domājām tā šodien. Jā. Šodien ir skaists laiks ārā, silts, patīkami. Tas atstāja iespaidu uz draudz, jūs zināt to. Tas atstāja iespaidu uz draudz. Kādi vēl svinību iespaidā, kādi izceļojuši, kādi kaut kur atpūšās un kur to, par to var nosodīt. Kādi man atprasījās. Tā ir tā gudrā dēļa, kāda man atprasījās. Un es tikai vienu piebildu viņam teicu, ka viņa atprasījās. Es jau pateikšu. Vai jums nav 6 dienas, kad darīt savas lietas? Nokāra galvu, bet tu atlaidis, jā, es atlaidu. Vai jums nav 6 dienas, kad jūs varat apciemot, darīt lietas, svinē. Mēs šodien esam kā kunga namā un sacījuši esam mēs tā, kungs. Šī diena ir tavam godam un tavai slavai. Tas nenozīmē, ka mēs šodien stāvēsim visu dienu uz ceļiem, bet mēs šodien esam sadraudzībā, lai svētītu viens otru tā kunga vārdā. Mēs esam sadraudzībā, lai stiprinātu un sotu. Mēs varbūt šodien satiksim vēl pēc dievkalpojuma cilvēkus. Un mēs šodien negūsim pēļņu vai pēļņas dēļ, ko nedarīsim. Bet darīsim tā kundā. Lūk, ar ko atšķirās šī diena. 6 dienas strādā, plānu, tiek svētīts materiālu, bet šī diena ir tā kunga, jo mēs tā sacījām. Un ja mēs to tā ievērosim, es jums varu pateikt. Neviena desmitā neizglābt dvēseli. Neviena desmitā neizglābt dvēseli. Bet būs liels saraksts dienatam kungam, uzticami finansēs, uzticami laikā, pilni mīlestības, jau nav pa daudz drusciņa. Pa daudz brauktu pietiek. Jau pietiek ar to pašu. Āmen. Dzīves garumā. Mēs ejam uz to, kas saucās virsū. Kur mēs vienu dienu satiksim Kristu. Dzīves garumā. Un tas ir process. Mēs vakar bijām tādā labā laikā. Bijām kāzās, un tas laiks bija tik labs, ka es domāju, ka šodien pirmdien man jāiet gulēt. Un es jau atlaidos, un es jūtos tāds noguris, kā pirmdien ir jābūt. Un visa doma, tad, kad ir kādas laulības, tad, kad divi cilvēki saka, kad viņi mīl viens otru, vai to jāsaka ir vienreiz mūžā? Viss maz. Un es jums pateikšu. Kurš zin, kas ir pirmā mīlestība? Bībelē par to ir runāts. Bez tās mēs debesu valstībā neienāksim. Kurš zina, kas ir pirmā mīlestība? Tauriņu vēdarā? Jā, tur ir rociņa gaisā viena. Lūdzu. Nav. Tāpat nav tā, kad mēs ieraugām meiteni un atstīņas ir tā un domiņas ir tur. Es jums pateikšu, kāpēc tā nav tā. Tāpēc, kad mēs nepazīstam vēl šo meiteni, mēs domājam, kad mīlam. Mēs domājam, kad mums būs labi. Tās ir emocijas. Pirmo mīlestību, pirmo reizi mēs nepiedzīvojam. Tad Dievs piedod mūsu grēkus.
taj pirmā mīlestība. Un es šodien par to domāju. Tā ir pestīšanas diena. Kad mums nav viena meitene vai viens zēns, bet ka mēs gribam apskaut visu pasauli. Mani grēki piedod. Un tad, kad es domāju, ka Dievs saka, atgriezieties pie pirmās mīlestības, ziniet, mēs varam atgriezties tikai tur, kur esam bijuši. Tas ir tāpēc, lai mēs zinātu, kāda būs pirmā mīlestība. Kad mēs dzīvē līdz viņas izaugsim, jā, mums ir jaunas pāris. Varat būt tas? Un tagad atnāciet šeit. Tā tā milzīga. Svaigāks pāris par šo nav. Ja nu šorīt kāds iemanījies kādas salā. Bet tā nešlāpiet. Jānis Pāris. Viņiem šodien ir lielā opcija. Opcija. Atlaide. Vārts viņiem pēc masvārta. Es tādēju šeit ir dīpsietas. Ir kāda pateicība tam, kas māju lomšā. Jā. Es jūs nemalsīju. Bet vai tā ir laba liecība? Vai ir labi jums redzēt šeit? Jā. Viņi ir iesākuši pareizi savu ceļu, savu satiecības. Ir tā? Vai zāli var teikt amen? Amen. Daudz šodien nenonākot tā. Daudz šodien nenovērtē Dieva likumu. Daudz šodien neievēro Dieva aicinājumu mīlēt tā, kā Dievs tur paredzējis. Un ziniet, kas notiek? Notiek sāpes, notiek vilšanās, nunāk ciešanās, jo neievēro Dieva likumu. Un tad, kad Dievs sacīja, atgriežieties pie pirmās mīlestības, tad viņš skatās atpakaļ uz to pestīšanas dienu, nevis uz tauriņiem vēderā, kad mēs ieraudījām meiteni vai zēni. Uz pestīšanas dienu, kad man manus grēkus pieder. Un tad, kad dzīvē šie divi cilvēki, varbūt mēs divi, varbūt šie divi, varbūt šie divi, un vēl tur kāds pāris, ja tie divi un tie divi un tie divi. Kad viņi nonāks jau blakus viens otram, jau ejot caur dzīvi, jau viens otru pazīstot, kad viņi nonāks tajā vietā, un viņi teiks, tas ir tas, es zinu, tā ir pirmā mīlestība. Es šodien domāju par to. Tik daudz cilvēki iedomājās, ka pirmā mīlestība, tas ir tas, ka mēs satikāmies, ka tas ir tas lielums. Nē, Dievs runā Jāņa atklāsmes grāmatā par to stāvokli, kurš nebeidzās. Kā kāds brālis man sacīja, tas jau ar tiem putniņiem. Spēks maids nenodzies, prieks nenodzies. To, kur Dievs ir. Un es jums šodien varu pateikt kā draudzē. Mēs esam aicināti uz pirmo mīlestību. Mēs esam aicināti un uzreiz varu pateikt, tas nav viegli. Tas nav viegli. Mēs šodien iesākot šo laiku. Ir tāds sajūta, ka mēs tādā tā kā akmens laikmatā drusciņš atmesti, nav mikrofona, nav aprīkojums, filmē, mašīna iet, tā drusciņš, esam kādā progresā iekšā. Vai mēs šodien varam Dievu? Bez mikrofoniem varam? Vai mēs šodien varēsim slavēt Dievu bez mikrofoniem? Tam kungam patiksies? Amen. Amen.
Bet tavu sirdi gan viņš gribēs. Ar mikrofonu, bez mikrofonu. Tavu sirdi gan viņš gribēs. Un mēs teiksim šodien par to. Mūžīgais Dievs, Jēzus vārdā. Mēs pateicamies, glābēju, ka tu esi tas pats vakar šodien un mūžā, mans Dievs. Tu nemainies, dārgais glābēju. Un pie tevīm nav pārmaiņu ēnas, kungs. Mēs ejam cauri laikam. Mēs mainamies, dārgais Dievs. Mēs dažkārt pieviļamies, kungs. Dažkārt pakvilipjām. Mēs dažkārt nepieņemam pareizu lēmumu, dārgais glābēju. Un dažkārt tiekam ievest ciešanās, kungs. Bet tu nemainies, Dievs. Tu paliec svēts un taisns, mans Dievs. Tu esi radījis debesis, kungs, Dievs. Un mēs zinām, kungs, kad jauna diena atnāks ar sauli, kas uzlaiks Dievs. Mēs zinām, mūžīgais Dievs, kad notiksies, kungs, mans Dievs, tas, kas cauri gadu tūkstošiem ir noticis, kungs, tur augšā debesīs, kungs, Dievs. Jo tu nevainies, dārgais glābējs. Un mēs šodien esam tavs īpašums, Dievs. Un mums piedēja, kungs, šī nevainīgā īpašība, dārgais glābējs, pieaugt uz tavu pusi, Dievs. Ceļš uz debesīm, kungs, Dievs, ko tu esi klājis ar asinīm, dārgais Dievs, maksājot par grēku, Dievs, maksājot par mūsu dzīvi, kungs, Dievs, tu esi maksājis ar dārgām asinīm, kungs, un mēs šodien godinām tevi, mūžīgais, mēs šodien pielūdzam tevi, kungs, jo tev pieder vārds, jo tu esi ķēniņš, mūžīgais, un mēs šodien svētījam tavu vārdu, kungs, mēs šodien svētījam tavu vārdu, kungs, Dievs, ka tas ir pāri visiem vārdiem, kungs. Tas ir augstāks, Dievs. Tas ir augstāks par mūsu domām, kungs. Tas ir augstāks, Dievs. Par katru iestādījumu, kungs. Augstāks par katru kalpošanu, Kristu. Ir tavs vārds mūžīgais. Un mēs šodien to paaugstinam, Dievs. Savās sirdīs un savās dzīvēs, kungs. Ka mēs, dārgais Dievs, atkal un atkal šodien tev varam sacīt, jā, kungs, mans Dievs, mēs esam šeit, mans Dievs, lai tevi pielūgtu, Dievs, lai tevi godinātu, dārgais glābējs, lai pienāks tev slavu godu un pateicību, kungs, lai pacēltu, dārgais Dievs, lai savu dzīvi noliktu uz altāru, kungs, o, dzīvais Dievs, kur tu mūs veido, kungs, dārgais glābējs, kur tu mūs dedzini, kungs, kaucē un šķīstī, mužīgais, es pateicos Jēzus vārdā, es pateicos, kungs, ka mēs varam iet cauri dzīvi, kungs, ar cerību, Jēzu, ka tu mūs nekad nepametīsi, ka tu mūs nekad neatstāsi. O, dārgais glābē, mēs šodien svētījam tavu vārdu, kungs, par visiem mīļajiem, Dievs, ko tu esi devis mums ceļā, Dievs. Ko tu esi pielicis mums klāt, kungs, kā mēru, Dievs. O, dārgais glābēji, kur mēs tiekam pārbaudīti, kungs, vai mēs spējam mīlēt, Dievs. Vai mēs spējam panest savu brālu un māsu, Dievs, glābēji Jēzu. Tu esi nolicis blakus mums, Dievs, kad tu no debesīm skaties, vai mēs mīlam, kungs, Dievs. O, mūžīgais, ne tevi tur augstajās debesīs, kungs, kur mēs neesam tevi redzējuši, Dievs, bet šeit ir zemes, kungs, savu brālu un māsu, Dievs, kurš bieži nav tik pilnīgs, kungs, kurš bieži grēko pret mums, Dievs, kurš mūs nesaprot, kungs, bet vai mēs spējam mīlēt, dārgais glābēji, mans Dievs, svētī mūs, kungs, svētī mūs, dārgais Dievs, kad viss šeit paies, Kristu, viss šeit paies, kungs. Paies ticība, Dievs. Paies atziņa, kungs. Izbeigsies cerība, dārgais glābē. Izbeigsies, kungs. Jo nāks skatīšana, mans Dievs. Bet, kungs, paliks nemainīga mīlestība. Paliks nemainīga mīlestība, dārgais glābē. Un es lūdzu, svētais Dievs. Svētais Dievs. Palīdz mums uz to tiekties. Palīdz mums uz to tiekties, aizmirst to to, kas aizmugurē, kungs, tiekties pēc pilnības, dārgais glābē. Tiekties, kungs, mans Dievs, pēc lielākas mīlestības, dārgais glābē.
O Jēzus vārdā, pēc pirmās mīlestības kultus. Kultus mans Dievs, ar kur tu mūs esi iezīmējis, Kristu, ka tad, kad mēs nonāksim tajā vietā, Jēzus, mēs zināsim, tā ir pirmā mīlestība. To ieraudīs citi, dargais glābē, un aizdedzinās draudz pirmajā mīlestībā. Es lūdzu svētās Dievas. Svētīgi, vadi uz to kumis un stipri mūsu tavu svēto garu, ka mēs šodien varam pielūt tevi garā un patiesībā, ka mēs šodien dargais glābē varam svētīt kumis Dievas, svētīt slavēšanas grupu dargais glābē. O, dargais Dievas, ja mēs dziedāsim dziesmu tev par godu, ja mēs dziedāsim tev par slavu un pateicību, Jēzus, ja mēs savu sirdi spocāsim kumis, ir tava truņa, dargais glābē, to Jēzus vārdā, ka tā nav dziesma, kā man skandījums, ka tā nav dziesma, kā es izskatīšos, bet ka tā dziesma tevi pagodinās. O, Jēzus vārdā, mēs pateicamies, svētais gars, mēs pateicamies, pateicamies gars, tu esi nevainīgs, un tev pienākās visas labi, ko tu pateicies, Jēzus vārdā. Thank you.
Thank you.
Bye.
ты есть Господь, святи, а ты есть Слава, и на твой скатался, давай на тебе воды, живи, святи, святи,
Atrisinājumies, arī to Dievs, visu
poucos abandonando o céu. Lava teu nome. Fundou Deus, vela as luzes. Pagou de nada as luzes e para brigar a desigar a luz. Oh, Paulo Deus, oh Deus. Paulo Deus, não sai das garças. Paulo Deus, não quer as luzes. Paulo Deus, não. Para tomar mal se diz. Paulo Deus, não, Deus. Nem para curar, nem para mal se abus. Se diga. Para mal se nem para se tomar a dar a luz. Oh, Deus. Thank you.
Svētā grib templī, Dievs, un ja tur kaut kas nav vēl kā
tad mazgā savā žēlastībā, tad mazgā žēlastību straumē. Svētais tas, ka tu vari vājot, templī, kas tev rokām celcamās Dievs, kur tu patiešām gribi kalpot un vājot, kur tu gribi uzcelts kungs mans Dievs, savam vārdam pieminētu Dievs, savam vārdam altāri dārgais Dievs, nāc mans Dievs, svētais patiesības gars, un vada mums uz visu patiesību, vada mums kungs Dievs, mēs ejam Dievs, mēs ejam ar katru dienu Dievs, tev tuvā kungs, un tikai tu var darīt mūsu pilnīgus, tikai tu var piepildīt mūsu siržu un prātu domas un vēlme Dievs, tikai tu dārgais Dievs, kur Golgatā tiek krusta Dievs, viss piepildīts Dievs, visas slāpes Dievs, visas iekārums dārgais Dievs, viss izsaugums Dievs, vienā vārdā kungs, glābšanā, žēlastībā, piedošanā. Halleluja, Jēzus vārdā, mēs pateicamies Tev, kungs, un lai ir svētīts Tavs vārds, lai ir svētīts Tavs vārds, Jēzus vārdā. Amen. Slāva Dievam, ka Dievs ir mūsu stiprā pils, ka viņš mūs cerīt un viņš mūs iecēlis no nāves dzīvībā. Amen. Amen. Atdosim Dievam godu. Pateiksimies viņam. Slavēsim. Mūsu sirdīs, lai izplūst šī slava, šī pateicība, ir dienas viņam. Atšķirsim pirmā laika grāmatu. Pirmā laika grāmatu, 16. nodaļa. Un 10. pants. Dodiet slavu viņa svētajam vārdam, lai visu sirdis priecājas, kas ir tā kunga meklētāji. Meklējiet to kungu un viņa spēku, un meklējiet viņu vārību bez mitēšanās. Pieminiet brīnuma darbus, ko viņš ir darījis. Viņa darītās brīvuma dzīves un tiesas un spriedumus. No viņa mutes. Jūs viņa kalpu izrēlat pēcnācēji, jēku dēlu. Viņa izredzēta. Viņš ir tas kungs, mūsu Dievs. Viņa tiesas tiek spriestas visā pasaulē. Pieminiet mūžību, viņa derību, vārdu, ko viņš ir pavēlējis tūkstošu audzēm, un derību, ko viņš ir slēdzis ar Abrahāmu un viņa zvērstu apsolījumu, ko viņš svērējis Īzakam, un ko viņš ar Jēkabam apstiprinājis ar likumu un Izraēlam kā mūžību derību sacītās. Tev es došu Kanānas zemi, ko es jums piešķiru kā īpašumu daļu. Un mēs te varētu lasīt tālāk un tālāk. Un tas kungs, Dievs, kuram pieder debes un zemi, kurš ir saimnieks, par visu, par visu, kur droši vien mūsu prāts nemaz neaizsniedzās. Kur zinātnie tur pēt, kur viņi tik tā nevar tik daudz izpētīt un atrast.
ir viss tas, ko Dievs ir radījis. Un tas ir cilvēku saprātām bišķiņ pa daudz. Es šodien ienācu draudzē un primēr mikrofons nav galva. Kristaps laikā kaut ko aizmest. Es man klausos, vai vairs tukšums. Bet saprotiet, tad man tālāk bija doma, kāds būtu, ja mēs katrs no savām vietām nāk to kājā un teikt, riku tie ticīgie. A tagad aizbrauc ar mašīnu. Varbūt viņš uz jūru aizbrauc. Labi, tas bija tāds mirka dironi. Bet to mūsu kaimiņi tuvākie cimti, uz kuriem mēs ejam, kam mēs piedarām. Un ka mēs ejam uz draugus. Amen. Un mēs esam liecīgi. Mēs esam liecīgi šajā pasaulē. Un es lasīju. Kad mums ik dienas ir jāmeklē viņa spēku un viņa vārdu bez mitēšanās, bez apstājas. Un ka mums ir 12. Pants, ka mums ir jāpieņem brīnumu darbu, ko Dievs ir darījis tavā manā dzīvē. Ka mums ir jāpieņem. Un ka mēs arī to draudzē tagad apliecināsim. Mikrofons nebūs. Būs jārunā skaļa. Nākiet. Es ka tās liecības ir uz nākamo reizi tiek taupīca. Par liecību runājot, mēs katrs ik viens esam liecību. Es, tu, mēs esam liecīgi. Un varbūt, ka mēs nemākam vai arī citreiz negribam pateikt to, kas ir mūsu sirsniņā un kam Dievs mūs vēl cauri vai kur viņš mūs norūdīja. Ir reizes, kad to noklusē. Bet tas tomēr ir piedzīvojums bijis ar Dievu, tev, man, kad mēs zinām, kas ir Dievs. Ja man būtu jāsaka liecība, droši vien daudz, kas man pa nedēļu ir bijis, ļoti daudz visā piedzīvojumā. Bet tas lielākais, kas manā tajā uztverē domāšanā ir tas svarīgākais, ka Dievs visu laiku dara savu darbu pie manas sirds, pie manas dzīves, ka viņš visu laiku darbojas. Vai tas nav brīnišķi? Mēs katrs tik viens to varam apliecināt. Ka Dievs strādā pie mums ik nedēļas. Ik dienas, ik sekundi. Tā ir liecība, ko mēs te katrs vietas zinām. Pareizi? Un tad vēl viss tas pārējais, kas ir bijis, ka viņš ir mums pasargājis, ka viņš mums ir devis maizi un apģērbu, kur dzīvot. Izlasām vēl no 16. Nodaļas 28. Pantu. Dodiet tam kungam jūsu tautu cilvēks. Dodiet tam kungam godu un slavu. Dodiet tam kungam viņa vārda godu. Atnesiet dāvanu upurus un nāciet viņa vaiga priekšā. Zemojieties tā kunga priekšā. Un zemojieties svētā brīdī. Amen. Mums ir laiks, kad mēs varam dot Dievu valstībai, nest
pateicības upurs, pielūkšanas upurs, desmitās tiesas. Tas ir mūsu prieks, ka mēs varam kalpot Dievu, kurš mums visus lietas dāvā, lai Dievam dots un slāp. Es gribēju jums sacīt kaut ko no tās sadaļas, kas attiektos tā kā vairāk uz jauniešiem. Jūs zināt, ka tuvojās otrā svētdiena? Jaunieši. Otrā svētdiena. Trešā bija. Jūs man te neblēdāt. Trešā. Trešā. Lapē. Tagad jūs zināt. A kas būs otrajā? Otrajā mēs dzīvām. Lai Dievs mums svētī atkal šodien. Viņš ir tas pats vakar šodien un mūžam. Un es šodien atmodos ar sajūtu, ka man šodien vajag brīvdienu. Jūs nezināt, kāpēc? Nē. Mēs vakar bijām dievkalpojumi. Un katreiz, kad ir bijis dievkalpojums, man tāda sajūta, kad man nākošā diena tāda smaga, ritīga smaga, un es šodien uzceļos, un tāds kaplis iekšā klopējās kaut kas, un tāds nogurums, un viss tā kopā. Nu, tagad ir forši, man tas labēšana bija, un es esmu atgājies, un tas ir labi. Bet ir labi būt tā kumuta, un man lopoja. Ir labi būt tā komentūrumā. Man kādreiz kāds brālis jautā. Man kādreiz kāds brālis jautā. Vai Dievs ir mīlestība? Es jums šodien varu pateikt. Dievs ir mīlestība. Bet ne tikai mīlestība, viņš ir daudz vairāk. Bet viņš ir mīlestība. Un mēs šodien joprojām esam uz to pašas svarīgāko. Mēs varbūt tās ik pa kādām laikam esam kādās svinībās. Ziniet, draudzē, privilēģijas, jūs zinājāt to. Un ziniet, kāds privilēģijas? Tad, kad dzīvo ģimenē, nu tur dzīvē varbūt divās, trijās kāzās. Mums brīnišķīgs privilēģijas, jo mēs katrs. Svēt, sestdien, kāls. Un beigās saka, nu jau tie svētki pa daudz. Tā. Mēs dzīvojam un skatāmies savām acīm skatāmies uz mīlestību. Uz mīlestību, kura sākās, uz mīlestību, kā viņa notiek. Un jautājums man ir tāds, uz kuriem vēl evaņģēlija. Uz kurieni vēl evaņģēlijas? Runāt par taisnību. Uz mīlestību vēl evaņģēlijas. Evaņģēlijas vēl uz mīlestību. Vai jūs zinat to, ka draudzē ir attiecības? Nu, starp cilvēkiem ir attiecības. Un vai viņas vienmēr ir labas? Nevienmēr. Citreiz ir tā, ka gribētos labāk. Citreiz ir tā, ka gribētos dzirdēt labākus vārdus par sevi, labākas domas. Citreiz ir tā. Un tāpēc es šodien gribu runāt par kādu ļoti svarīgu vārdu. Protams, nav mūsu saprotnē tā mīlestība ir saistīta ar kāzām, ir saistīta ar otru pusi, ir saistīta ar laulāto draugu. Tas ir saistīts. Un pēc to mēs bieži skatāmies un spriežam. Ir mīlestība, nav mīlestība, viņi satiek, nesatiek. Mēs skatāmies bieži un spriežam.
Un tāpēc es šodien vēlos ar jums atvērt Dievu vārdu. Un patiesībā tikai divus pantiņus. Divus pantiņus tikai. No Pētera 4. Vēstules, vai ne, no Pētera 1. Vēstules 4. Nodaļa, es tā nevarēju kļūdīties, nedrīkstēju tā kļūdīties. No Pētera 1. Vēstules 4. Nodaļas, 7. un 8. Panti, mēs varētu viņu paņemt un izlasīt. Tātad 1. Pētera vēstule, 4. Nodaļa, 7. un 8. Panti. Bet visu lietu galvs ir tuvu klāt pienācis. Tad un to piet saprātīgi un modri Dievu lūk. Par visām lietām, lai būtu sirsnīga mīlestība. Citām pret citu, jo mīlestība apkrāja, apklāja grēku daudzumu. Lūk kāds vārds. Vai šeit ir runa par laiku, kurā dzīvojam? Jā. Un mēs droši vien, kad gribētu atzīmēt šo laiku, atzīmēt un pateikt, kad viņš ir laiks, ko sauc par pēdīgu. Ka viņš ir laiks, kad mūsu acu priekšā piepildās pasaules ekoloģiskais, politiskais, garu pasaulē, piepildās lietas, notiek mūsu acu priekšā, un mēs kā nekad, esam pāri. Kuri ir izauguši no Rīga 17 vai gaz 51 startēs ar gāzi kopā. Atcerieties? Tā, ja? Līdz mašīnai ar automātisko kārnu. Ja? Vēl kaut kādā, droši vien smalkā, kosmiskā ātrumā. Es esmu braucis ar gaz 51. Šodien iekāpam mašīnā. Tur neko gadies nav jādara. Es jums pateikšu vēl. Izrēlā ir mašīnas. Izrēlā ir tehnoloģijas, kur mašīnas iet uz elektromagnētisko josu. Viņas iet. Vispār neko nav jādara. Iekāpam brauc. Mēs dzīvojam laikā, kur viss notiek ātri momentā piepildās. Un tikko man šodien ir jauns telefons rokā, rīt viņš ir vecs. Tehnoloģijas. Milzīgiem soļiem. Tas ir tas, ko mēs zinām. Jūs zināt, kādas ir kara tehnoloģijas, kuras mēs uzzināsim pēc 20 gadiem? Viņas ir kosmiskas. Cilvēka prātām neaizsniedzams. Mēs šodien dzīvojam laikā, kad strauji piesārņo ūdeni, atmosfēru, gaisu. Un mēs dzīvojam laikā, kad mūsu dvēseles tiek piesārņotas ar brīvību, demokrātiju. Visi dara tā, ej, var, uz priekšu. Mēs taču varam. Cilvēki visu var. Un salauž. Tās Dieva ieliktās tradīcijas, kārtību, likumus cilvēki ar saviem izdomājumiem. Vai vēl var nosaukt kaut kā savādāk pēdējo laiku? Vai vajag vēl kādu raksturu? Ja pieķerās klāt, ziniet, kādreiz zemnieks sacīja tā. Lai kāda bija laika, sēku nevar aiztikt. Jūs zinājāt to? Lai kādi bija laiki, bija ko ēst vai nebija, bet graudu sēklu ir jāatstāja. Jūs zināt, kāpēc? Jāsēj. Tā ir maize. Ir pieķērušies klāt sēklai. Sēklai. Tam likumam, kas ir rakstīts ar zelta burtiem, kam bija jāpaliek nemainīgā. Ja sēkla tiek izniekota, samaitāta vai apēsta, cilvēks pats par sevi bojā. Un es jums pateikšu pēdējo. Ir ieslēdzies ekoloģiskais pulkstens,
Un to neraksta dievvārds. To jau saka zinātnē. Un viņu vairs nevar rakstāt. Mēs ejam noteiktu ceļu. Un nav vairāk atpakaļ ātru. Tas ir tikai process. Cik cilvēks viņu veicinās, un viņš uzņem apgriezījums. Šī zeme, cilvēce, ir nolēma. Paldies Dievam. Mums, kas esam Dieva bērni, ir atklāsme caur Dieva vārdu. Ir atklāsme caur Dieva garu. Ir atklāsme caur to, ka mums vajag izveidot attiecības, kas saucās mīlestību. Ne tikai jauniem pāriem. Mums viņas vajag. Jo ziniet, kas notiek, ja viņas nav? Mēs ejam bojā. Mēs ejam bojā, atrodoties tajā vietā, kur dzīvojam. Jo ja nav šī mīlestība, šī sēkla, ko Dievs ir ielicis kā cilvēka pamat sēklu ēdenes dārzā. Pamatu. Ziniet, kas ienāk? Nosodījums. Rūtums. Nepiedošana. Pazīst tās lietas. Un kā? Un viņas apēd. Un tā mīlestība liek mazāka. Un beigās draudz ir tikai forma. Beigās draudz ir ēk. Dievs nav nācis piepildīt ēkas. Dievs ir nācis piepildīt cilvēku. Šo bezgala dārgo cilvēku. Vai jūs to zināt, ka Kristus būtu nomiris ir par vienu cilvēku? Tik dārgs ir cilvēks ar lielo burtu darīts pēc Dieva līdzības. Daļa no Dieva. Un mēs dzīvojam pēdējā laikā, kad sabiedrība ar lielu rokas vēzīja, visu to rupjo maitā iznīcina ar lielu rokas vēzīja. Un jautājums ir šodien mums. Vai mēs tajā ņemam daļu? Atbildi būs to ļoti īsi. Ja mēs nemīlam, vai mēs neņemam izvēloties mīlēt? Lūk, uz ko aicina draudz. Un ja draudzes saņem nosodījumu pie šādu vārdu, tad es varu atbildēt pēc svārtību. Ja to daru pie zaļa koka, ko darīs pie nokautušu? Ja to daru pie zaļa koka, kur ir veselīga mācība, kur māca mīlēt savu tuvāko, kur māca saglabāt šo Dieva ielikto vērtību kā dzīvi. Mēs dzīvojam pēdējā laikā. Šeit Pēteris saka. Bet visu lietu galvs ir turklāk pienākums. Tad nu tu pēc saprātīgi un modri Dievu. Mēs šodien parunāsim par uz ko Pēteris aicina būt mūsu saprātīgus. Šis vārds saprātīgi. Viņš varētu raksturot vai tulkot kā saglabāt. Saglabāt saprātu. Kāpēc es saku saglabāt? Tāpēc, ka viņš šeit ir ielikts iekšā. Viņš šeit ir ielikts iekšā. Un uz mums, vai valsts sistēma, sabiedrība, kolektīvs, galvā vīrs, bērni, izdara spiedienu. Un mūsu veselais saprāts, ziniet, kā kādreiz, es nevaru laikam atļauties, nevar. Tāds teiciens, kāds sapratīs, ar Dievu veselais saprāts. Esat dzirdējuši. Tad, kad cilvēks ir nolēmis,
nolaisties pa kalniņu, pa dzīves kalniņu lejā. Tad viņš ar Dievu veselīgi saprāts. Saglabā veselo saprātu. Pēteris aicina uz to mums. Tātad kāda ir šī veselā saprāta trūkuma pazīme? Kāda tad viņa ir? Mēs sākam darīt lietas, nu ņemsim draudzē. Ne mums piesākt pasauli, vismaz ne šodien. Sāksim ar draudzē. Mēs sākam zīmēt sevi. Mēs sākam sevi celt. Mēs sākam sevi slavināt. Un sākam apvainoties, ka mums neievēro tajā gaismā, kā mēs domājām. Sāksim ar draudzē. Mēs uzkāpam uz skatuvi, lai kļūtu redzami, nevis lai parādītu Kristu. Ir atšķirība. Milzīga atšķirība, kad es gribu, lai mani ierauga, un varbūt tās, lai mani tie uz laukumā sveiciena un plavās. Pļāvējs ir savas algas cienīgs. Bet viņš pļauj. Viņš pļauj. Viņš dar savu darbu, viņam pienākās sava cieņa, lai kur un kas tu nebūtu un ko nedarītu. Mēs sākam veidot nepareizas attiecības, kuras Dievs ir sacījis, tev nebūs. Mēs sākam grozīt Dieva likumu, draudzē, mīļi. Es daudz kārt esmu par to runāt. Kad mēs samazinām Dieva nozīmi mūsu dzīvē. Mēs uzstādām kādus savus noteikumus. Mēs neaudzinām bērnus. Kas bija Bībeles sākumā pamatā? Vīrs, ģimenes galva. Iesēja Dieva vārdu savā namā, savos bērnos. Vai nevarētu būt tā, ka mēs šodien esam tik ļoti aizņemti? Ka mēs esam tik ļoti aizņemti, ka mums nav vienkārši tam laiku un paiet kāds laiks un nu mani bērni jau tā, nu viņi jau tā to kungu nebija. Neskaties tad uz bērniem. Paskaties, ka tev nav laika. Ka tev tas nebija tik svarīgi saglabāt veselu saprātu. Un to, ko man ir jādara šodien, ka manam bērnam ir 8 gadi, es neizdarīšu, ka viņam ir 8 gadi. Saglabāt veselu saprātu, domājot, ejot pa dzīvi cauri pēc kārtības. Pa priekš doties laulībā, un tad laulības gultā, nevis otrādi, saglabāt veselu saprātu. Vai ir tā? Dzīvojot attiecīgi laikā, laika garā, kad Dieva gars uz mums runā. Un viņš runā. Brālis, brālis sacīja, runā darbā, runā mājās, runā draudzē, runā pienākumos. Mēs daudz laika tur pavadām. Dieva gars runā. Kungs, tu jau labi runā, bet man priekš tev šodien nesanāk. Es vēl neesmu atmodies, bet es jau skrienu, kungs. Tu jau. Un tad viena kāja paliek īsāk, un es tagad klimoju. Tad vispār vienu vairs, lai es uz vienu lecu. Mēs par to runāsim. Saglabāt veselo saprātu, ejot savu kalpošanu, ejot savu dzīvi, audzinot bērnus, veidojot attiecības ar brāli un māsu. Es pateikšu vēl vienu saprātu. Tādu trūkumu, izpausmu, cik daudz no mums domā, ko cilvēks par maniem pateiks. Ir tā, ir nav tā. Ko man darba biedri, ko man ticības brāļi pateiks, kā tas izskatīsies. Un gal galā vairs nav tik svarīgi, ar ko tas kungs par maniem pateiks. Mēs šeit esam tāpēc, lai dzirdētu, ko tas kungs uz mani kungs runā. Bet gaidām, ko cilvēks teiks. Vai Dievs runāt ar cilvēku? Vārdu. Vārdu. Dievs grib runāt ar cilvēku. Saglabāt
veselu saprātu, dzīvojot pēdējā laikā. Cik daudz mums apkārt ir atstājuši sapulcēšanās vietu? Cik daudz mums apkārt ir zaudējuši ticību pēdējā laikā? Saglabāt veselu saprātu, kungs, lai kā tur nebūtu. Kungs, es šeit nomiršu, šeit stāvu, bet Dievs, es ar tevi. To kungu pielūk no visas sirds, no visas prāta, no visas sama prāta. Saglabāt veselu saprātu, prāta, kalpošanā dzīvē, ģimenē, finansēs. Mēs sev uzliekam augstāko standārtu, ko mēs gribam. Mēs uzliekam standārtu, kā mēs gribētu, lai mums attiecās, lai mums ievēro slava Dievu. Lai tas kungs tev ar to svētī, bet tu uzliec citiem standārtu. Dievs prasa tikai par tevi. Uzliec sev standārtu. Kā tu mīlēsi, kā tu dosi, kā tu svētīsi, kā tu izturēsies veselu saprātu. Par to aicinu Pēteris. Tik daudz līdzi. Un tad, kad mums neizdodās, es jums pateiktu. Neietos brāls daudz cieš. Drusciņ no mūsu rakstura vai uzvedības cieš mūsu brāļa, māsa, draudze. Drusciņ cieš sabiedrību. Bet ciešam jau mēs. Ciešam mēs un sakām kungs. Kungs, ko tu ar maniem darbā? Es to neesmu pilnījis. Tas nozīmē, kad mēs prasām Dievu, kungs, palīdz man ieraudzīt to svarīgu. Ieraudzīt to svarīgu. Es zinu, ka skolās noteikti māca ieraudzīt svarīgo dzīvē. Par ko dzīvē sastrīdās pāri? Es domāju, par to pirkt mašīnu vai nepirkt? Nē. Nenomazgāja krūzīt, vai ne? Vīrs, slinkais vīrs, nenomazgāja krūzīt. Kādreiz, kad māca sacīja, vīrs nomet zets. Tu traks ar kaut, tu nevien reiz vien. Un sastrīdās par sīkot. Kāda māsa saka, iet mājās un trīcais, un nu, man jau zina, ka vīrs nebūs krūzīt. Nomazgās, nomazgās. Un trīc, un ja viņš domājas, kā viņi zitīs, kā viņš ņauks, un kā viņi nomazgās. Iet mājās. Saglabāt veselo saprātu. Tad tiem cīšanos tajā ikdienā. Nu, kā izaug dzīvi. To aicinu Pēteris, un mēs nedaudz tālāk paskatīsimies, ko viņš ar to domā. Ja mēs dzīvē ierādām, nevis tas kungs ar vārdus, bet ja mēs dzīvē ierādām, Dievā, pareizu vietu, ja mēs dzīvē ierādām Dievam pareizo vietu, ja mēs dzīvē ierādām vīram un sievai pareizo vietu, kāds ir cietis, kad nav nostājies pareizā vietā? Kad viņam nav iedokta pareizā vieta, ir kāds cietis? Daudz. Viņa ir daudz. Neiedod bērnam ģimenē pareizo vietu. Iecel bērnu par Dievu un sāc viņu pielūkt. Drīz tu nevis pielūks viņu, bet dancos. Ierāda nepareizo vietu. Ierāda Dievam pareizo vietu savā dzīvē. Un tu piedzīvosi, ka tavu dzīvi Dieva svētais gars vadīs, tu vairs nekļūdīsies. Tu teiksi, kungs, man ir brīnišķīga liecība. Tas kungs ir paņēmis man, viņš man vārdu. Saprātīgi, ar saprātu, dzīvo, saglabā. Tu aicini Pēteris mums šeit. Un tad nākošais šeit, šajā pašā pantā.
kad visu lietu daudz jau tu tā pienācis, tad no to pēc saprātīja un nodrīgi Dievu. Tad, kad mēs esam sakārtojuši lietas, ierādījuši Dievam pienācīgo vietu, kāpēc mums ir vajadzīgi šis saprāts, lai mēs ierādītu Dievam pienācīgo vietu? Mīļie, tāpēc, lai mēs varētu pareizi Dievu. Ne tikai Dievu. Jēzus nesaka, ja jūs daudz lūksiet, kaut gan viņš saka, vēl jau vairāk jūs dabūsiet svēto garu, ja jūs lūksiet dienām un naktīm. Bet viņš saka arī par pļāpāšanu. Nedomājiet, ka jūs kaut ko saņemsiet, ka jūs stāvat un pļāpājat manā iekšā. Pareizi Dievu lūk. Modrie būt par savu sarunu ar Dievu. Vai es varu jebko teikt savai sievai? Varam? Nu, kā ļapnu, tad šī gara zemu vairs necīt. Nu, ne. Mēs domājam. Varbūt viņai tas sāpēs. Varbūt viņa tas vispār iemainos, nometīs pie zemes. Cik bieži mēs Dievam uzstādām noteikumus, lūdzām lietas, kuras mums ir vēl 100 gadi nevajag. Nu, jālūdz garāk, nu, dosim virsū garāk. Dievam droši vien patīk. Modri pār, ar ko mēs būvējam savu dzīvi? Vai rakstīts, ka dzīves ritms tiek aizvedzināts ar mēli? Amen. Es runāšu šodien par ļoti svarīgu locekli, nevis par rokām, ko mēs darām. Mēs ar rokām nevaram ne 100 daļu izdarīt, cik ar mēli. Modrīgi, lūk Dievu. Un tas nozīmē, ka mēs paprasīsim, kungs, vai šī jautājumā, pirms mēs sākam lūgt, kāds ir tavs prāts šajā vietā? Pirms mēs dodam uz savam mīļajam kaut ko, mēs viņam jautāsim, vai tu to gribi, vai tev tas vajag, vai tev tas būs noderīgs. Mēs veidojam attiecības. Mēs veidojam attiecības. Kāds cilvēks noslīka reāli ūdeni. Ziniet, kāpēc? Es jums izstāstīšu. Viņš mīlēja peldēt un draugi krastā. Un viņš vienmēr kliedz palīgā slīkst. Un vienmēr spīstams slīkst. Un noslīka. Viņš vairs nedzirdēja. Viņu vairs nedzirdēja tāpēc, ka viņš muldēja. Modrīgi par savu mēli, kad mēs atveram, kungs, man tiešām tas ir svarīgi. Man tiešām šī lieta ir svarīga. Es šodien Dievs gribu tev pateikt paldies par savu dzīvi. Pateikt paldies par savu vīru, par savu sievu. Mēs ar to uzbūvējam. Varbūt sieva. Un sakām, debes kā varš par mums. Mēli par mēli Jākabs saka, ka tā ir no ēlas aizdedzināta. Mēs varam izdarīt tā, pat mīļam cilvēkam, kur mēs mīlam, viņš atnāk un kaut ko tādu nedomājot pasaka. Nu, man te tā sirsniņā. Uzsien nē, lai maz. Bībā māca tik un tik reiz apmērīt. Vienreiz nogriezt. Viss, kas mūsu dzīvē atnāk. Viss, kas mums atnāk. Mēs šodien slavējam Dievu, kungs. Mēs uz debesīm. Kungs, mēs pie Tevi. Mums paradīze, mums žēlastība. Tas viss atnāk caur lūkšanu. Viss, ko mēs saņemam caur lūkšanu, caur pateicību. Tāpēc nav saprāts, ka viņš mums šeit ir smadzenēs, bet ka mēs savu saprātu nolaižam drusku zemāk, uz mēles galu.
Mēs domāsim par jums. Mēs domāsim par jums. Mēs domāsim, ko pāris teiks viens otram. Kā bērni runās ar vecāki? Kā vecāki atbildēs? Vai tas veidos viņa attiecības? Un kā? Un kā? Mēs ar savu mērķi kļūstam par neldāku. Salmons saka tā, ka dažs labs muļķis klusējot ir ticis uzskatīts par gudru cilvēku. Bet tik stulbs, ka viņam nebija ko teikt. Un jūs tur pagudri. Mēs tik gudri, ka nevaram mēli savākt. Tad mēs tik stulbies. Lūk, par to pēdējais un nav. Un šeit nav cita iemesla, ka viņš saka, ka mēs esam modri Dieva lūkšanā, godināšanas, teikšanā. Un tas nav tas, ka viss, kas mums ir, mēlas galā. Dievs gaida, ka tikai bērniņš māk runā. Varbūt, ka ir tāds vecums arī bērnā. Ka mēs esam priecīgi, ka viņš nav kaut ko buldurē. Bet mēs pieaugam. Iet runa par pieaugšanu. Un nākošais pants. 8. pantiņš. Par visām lietām, lai jums būtu sirsnīga mīlestība citām pret citu. Par visām lietām. Autors šo vārdu lieto tādā garākā formā. Mīlestība kā ugunī. Šis nav tas vārds. Šeit ir vārds kā sportists iespringst dzīves garumā. Jaunieci. Tie, kas ir ilgāk laulībā. Vai esat piedzīvojuši, kad atslābums mīlestībā ir graujošs? Esat piedzīvojuši. Šeit iet runa par tādu sportistu, kurš ir iekšā maratonā. Kurš ir sasprindzis tā, lai visu laiku viņš būtu uzmanīgs. Lai visu laiku viņš būtu kā uzvilkts attiecībā pret otru, kad viņš neievainos. Viss, ko es runāju, ir uz vienu vērsts. Viss kopumā. Divi draudzi pazīst, kad Kristus nāks pēc to, kad mūsu starpā ir mīlestība. Lūk, pēc ko pazīst. Es negribu šodien neko salkāt, neko pārmērīt, bet, ziniet, tik ļoti bieži šis paliek par lielāko evaņģēlija principu, kur mēs pazaudējam ticības, slavēšanas, vietas vai kāda cita iemesla dēļ. Un tātad lūk. Un tātad lūk. Bībelē ir rakstīts kāds pantiņš. Lūkš. Ja jūs nepiedosiet savam brālim no sirds, tad arī jūs tēvs jums nepiedos. Un tad paskatīties. Vai draudzē viss ir perfekti? Tā kā, zini, audzē jaunaudzīgi, eglītis vienā. Nu, nē, nē. Mēs esam tik dažādi. Mums ir tik dažādas attiecības. Mums ir tik dažāda attieksme. Vienu mēs cienam vairāk, vienu mazāk. Viens ir bagātāks, vienam nav tik daudz. Kādam trūkums ir varbūt. Un viss tas veido tādas attiecības. Kādam ir riebīgs raksturs, kādam riebīga mēra. Kā tas kungs ir izgādus un viņš šo projām viņš tā.
savu riekstu. Es jūs pateikšu. Vai tā varētu? Tā varētu. Bet tas kungs, ko viņš saka? Viņš aicina mīlēt. Un es pateikšu, kāpēc? O, es grēcinieku, tas ir grēka pravus. Es, ka viņam pateikšu, to viņam maz neizliksies. Jūs esat dzirdējuši, kad mīlestība atklāja grēku daudzumu. Mīlestība nevis bauslība, nevis noteikumi, nevis likumi. Mīļais brāļu mās, mīlestība, kas mājo tavā sirdī, atklāja grēku pūlu. Mums nav jāuztais perfektu brāli, lai viņu mīlētu. Mums ir jāizvēlās un jālūt, lai mēs varētu viņu mīlēt. Kāds viņš ir? Nevienmēr mūsu bērniem tādu, kā mēs viņus gribam. Bet mēs viņus mīlam. Tāpēc, ka tie mūsu bērni, tavs brālis un tavu māsu ir Dieva bērns. Es gribu pateikt kādu svarīgu principu. Mīlestība. No mums nejautā draudzē. Tu mīli tos labos, tos svētos un tos taisnos. Kristus zināja, ko viņš nāca glābt. Kristus nāca glābt pārzudušu, melietīti, zaglīti, melīti, slepkavu, ļaundari, noziedznieku, liekam klāt narkomānu alkoholu. Uz dzīvotāju. Kur no viņiem mīlēt tagad? Jāizvēlās pasaulē no lielāko ļaunu mazākais. Ja? Kur? Kungs, es lūdzu ar savu mēru, lai mana sirds ir pilna mīlestības uz tavu īpašu. Es jums pateikšu tā. Ko mēs esam izdarījuši tik īpaši, kad Kristus mūs mīl. Cik īpaši perfekti mēs esam. Tā ir atbilde. Kāpēc to vajag darīt? Tā ir atbilde, kāpēc to vajag darīt. Vai ar mums ir viss kārtībā 24 stundas? 365 dienas gadā. Dievs mūs mīl, nemīl, ja? Kādreiz dod par tauri, ja, lai iet pa gaisu, izputa ar ārā. Nē! Ar mūžīgu mīlestību. Ar mūžīgu mīlestību, nelaužot derību. Mēs lūpjam un krītam, mums neiznāk, mēs sakam, Dievs piedod. Viņa mīlestība nemainās. Lūk, par ko es tāstu. Kāpēc mums ir jāmīl brālis tāds, kāds viņš ir? Māsa tāda, kāda viņa ir. Un mīlestība būs tāda, kas atklās, kas liks izmainīties, kas liks laboties. Paskatāmies, kāda ir mīlestība. Vai mēs varam sacīt? Tad mīlestība ir atkla. Mums gribētos tā sacīt. Mīlestība ir pacietība. Vai pacietībā ir atklums? Uz latviešu tautā ir teiciens atkla mīlestība. Vai pacietībā ir atklums? Nav, nesaskata. Vai laiknībā ir aklums? Nē. Vai lēnprātībā ir aklums? Nē. Mīlestība nav. Viņa ir racionāla izvēle, jo mums ir augstāks mērķis.
Kristu, es negribu pazaudēt tavu mīlestību. Bez viņas es nevaru sasniegt ceļa galu. Bez viņas nevaru sasniegt mērķi. Un tāpēc lūk mūsu attiecības. Un ja viņas nevar raksturot ar vienu vārdu mīlestību, tas ir iestādījums. Tā ir organizācija. Bet tad tā nav Dieva draudze. Viens vārds, kas raksturo draugu, tā ir mīlestība. Un šeit Pēteris par to arī raksta. Par visām lietām, lai man būtu sirsnīgi, mīlestība citām pret citu, jo mīlestība apklāja grēku. Tā. Pāri visām lietām, vai kāds mums nebūt, dāvanas, augstuma, kalpošanā, atzīmes. Pār visām lietām pravieši mēs esam. Mums ir bagātība. Mums ir vara. Pār visām lietām. Lai mums ir vīrs. Man liekas tāds. Domājot par šo dienu, Man izlikās šī tēma un šis vārds. Šodien draudzē cilvēki. Mēs ar to šodien satiekamies. Un mums nav jāsaka, es tev tā mīlu, kad man pietiek, ka es tev redzu iedēst mēnesi. Es nenoticu. Es tev tā mīlu, ka daudz neko nevajag. Jā, es tev tā mīlu, ka man tikai drusci. Atvēru savu un paskatījos mīlestību pilnīgi. Pilna sirds. Mīlestība prasa būt blakus. Mīlestība prasa pavadīt laiku. Mīlestība prasa to. Mīlestība nav tikai rūpes un nauda. Es mīlu, jo es tev gādāju naudu. Nemāni sevi. Saprātīgi. Pieeja izdara. Un tā novēl pie to, kas ir šis pravietiskais vārds. Mīlestība jūsu vidū. Ziniet, ko es esmu piedzīvojis? Es jums pateikšu, ko es esmu piedzīvojis. Esmu piedzīvojis tādas lietas. Es lūdzu Dievu par cilvēku. Es nesaku, ka tas tāpat nevar būt. Un viņš aiziet tāds kāds atnāk. Un es zinu savā sirdī, ka šim cilvēkam nav labs prāts uz mani. Un viņš aiziet tāds, kāds atnācis. Es lūdzu Dievu par kādu cilvēku, kurš mani ciena un nevar teikt viņu vietā, bet droši vien arī mīlu. Neatiet no kases. Tur patās uz vietas. Cilvēks tiek cienīts. Mīlestība apkopot. Un mēs varam teikt, Dieva vārds ir spēcīgs, viņš darbojās. Vienalga, ko mēs teiksim, Jēzus nonāca savā dzimtajā ciematā. Viņš nebija zaudējis varu un ieteikumu, bet viņš tur neko daudz nevar izdarīt. O, viņš darīja brīnumus. Viņš modināja miroņus. Tu gribi kalpot Dievam. Iemīlu priekšu. Un tev būs sekmīgi kalpot. Iemīli draudz cilvēkus Dievu. Un tu lūksi un nopēc. Tu gribi sekmīgu ģimeni. Mīli. Tu gribi, lai tavu bērnu izaugu. Labi cilvēki. Parādi viņam šodien mīlestību. Es nezinu, cik labi. Mēs pateiksim mēs šodien Dievu. Kad viņš mūs jau projām mīli. Lai kādu mēs ar esam. Viņš ir cienīgs slavu pateicību.
un aicinājums ir to darīt mums. Izvēlēties. Pieņemt lēmumu. Un to ar savu dzīvi izglābt. Brāli, māsu, debesu Tēvs. Jēzus vārdā mūžīgajā Dievs, mēs pateicamies, kas mēs pateicamies, kungs, šodien, ka tu esi pats vakar. Varenais Dievs, varenais Dievs. Kungs, kuru mīlestību, ar Dievs, aizved uz Golgotu. Kuru mīlestību samaksāja augstāko cenu, mans Dievs. Un tu nerunāji tikai lielus, skaistus un augstus vārdus, kungs. No kalna, mans Dievs, kur tu tik uzgājis. Tu uzkāpi Golgotas kalnā, Dievs, lai maksātu par saviem vārdiem. Mūžīgais, mēs šodien pateicamies, ka mēs esam, mans Dievs, šīs samaksas alūtas, Dievs. Ka mēs šodien esam atpirkti, mūžīgais, ar Tavu mīlestības spēku, Dievs. Ka tikai Tava mīlestība, kungs, ir izdzēsus mūsu nespēku, mūsu nepilnību, mūsu nevarēšanu, mūsu neizdošanos, mūsu daudzās neveiksmes, kungs. Tava mīlestība, dārgais Dievs, jo Tu nevienu nesodi, kungs, Tu nevienu netiesā, kungs. Tu atkal un atkal pacietīgi gaidi, kungs, Tu atkal iestiprini, kungs, Tu esi ķēniņš. Tu esi ķēniņš, un tu esi piemērs, kungs, ir tiem visam. Tu nenāc meklēt taisno, labo, bagāto, kā pašāk mēs izvēlamies, kungs, ar ko mēs gribam būt kopā, uzturēt sakarus, vai draudzēties, vai mīlēt, kungs. Tu nāc pie tā, kam bija deficīts Dievs, kas sen vairs nepazina mīlestību, kas sen vairs nepazina žēlstību Kristu. Tu nāc pie izsaltušā un izslāpušā, kungs, lai viņu paēdinātu un padziedinātu Dievus. Lai piepildītu bausli, kungs, kas ir rakstīts debesīs, kas ir iestādīts, ieprogrammēts, kungs, iekodēts pie cilvēka radīšanas, kas radīja pēc savas līdzības, kungs, lai viņš mīlētu Dievus un lai viņš tiktu mīlēts, kungs. Un es lūdzu Jēzus vārdā, ka mēs caur šo upuri, caur Golgotu, kungs, ka mēs atgriežamies, mans Dievs, pie tā stāvokļa, kur cilvēks bija Ēdenes dārzā. Ka viņš sarunājās ar tevi, ka viņš pavadīja laiku ar tevi. Dārgais labē, svētī mūs uz to, dārgais Dievs, un ka mēs par to varam domāt, ka mēs par to varam lūgt, ka mēs varam to izvēlēties, kungs, tavā priekšā, lai dziedināšana mūsu vidū ir normāli parādīja, kungs. O, dārgais Dievs, lai neviens tavā draudzē necieši no tam, ka viņš nav mīlēts, ka viņš nav pieņemts, ka viņš nav uzklausīts vai sadzirdēts. Palīdz mums tajā Dievs. Un lai tava draudz var pieaugt Dieva bijībā, spēkā un svētumā, dārgais Dievs, mēs lūdzam Jēzus vārdā. Un Tev, kungs, par visu, lai pateicī Tev par visu vērtot. Jēzus vārdā. Amen. Vai kāds aizlūkšanas vēstījums? Ko vēl bija?